Mateja evaņģēlijas 3. nodaļa. Tajās dienās Jānis Kristītājs sludināja Jūdejas tuksnesī. Atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir klāt. Par viņu kungs caur pravieti Jesaju ir sacījis. Saucēja balss tuksnesī. Sagatavojiet kungam ceļu, dariet līdzenas viņa takas. Jānis valkāja kamieļa vilnas drēbes un ādas jostu ap gurniem. Viņa barība bija siseņu un savvaļas bišu medus. Tad pie viņa izgāja Jeruzāleme, visa Jūdeja un viss Jordānas apgabals, un viņa atzina savus grēkus. Un Jānis tos kristīja Jordānas upē. Redzēdams daudz farizēju un saduķeju nākam kristīties, viņš tiem sacīja. Jūs oģu dzimums, kas jūs ir mācījis bēgt no dusmības, kas nāks? Tad nesiet cienības atgriešanās augļus un neiedomājieties savā sirdī sacīt, mums Abrahāms ir tēvs. Es jums saku, Dievs spēj no šiem akmeņiem radīt Abrahāmu bērnus. Cirvis jau pielikts kokiem pie saknes, katrs koks, kas nenes labus augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. Es jūs gan kristīju ūdenī uz atgriešanos no grēkiem, bet kas nāk pēc manis, ir spēcīgāks par mani. Es neesmu cienīts pienest viņa sandals. Viņš jūs tristīs svētajā garā un ugunī. Viņam vēteklis ir rokā, un viņš iztīrīs savu klonu un savāks savus kviešus klētī, bet pelavas sadedzinās neizdzēršamā ugunī. Tad Jēzus devās no Galilejas uz Jordānu un ieradās pie Jāņa, lai tas viņu kristītu. Bet Jānis viņu atturēja sacīdams. Man vajag tikt tevis tristītam, un tu nāc pie manis? Bet Jēzus viņam atbildēja. Tam tā jābūt, jo tā mums pienākas izpildīt visu pēc taisnības. Tad Jānis viņam atļāva. Pēc kristības Jēzus tūlīt iznāca no ūdens, un redzi debesis atvērās, un viņš redzēja Dieva garu nākam kā balodi un nolaižamies uz viņu. Un redzi balss no debesīm sacīja. Šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts.